es negribētu, lai man nemitētu. Mazliet rediģētu visiem zemes bērnu prātiem simpātīšu, lai Jēzus Kristus vietā liktu vietos diskus, krūci, fiksu, duci, čiksas. Es vēlos nežēlot inti, lai rinsim dinne par to, kas čin, bet par godam, kam jums bijis ceļu zemes, debesīs, trīts, konti, kontakt, kontrakt, nepalīdzīst. To bija tavos monitoros, domine, domino, minori, minori, tāds kā es religiozi. Kriminogēni, gēni noplok, hip-hop pops, kas rotē TV kropļo. Aizmet pult, aiz gults, aiz mūstu prom. Jādabū, kādam būs jūs no viņa nost. Šajā sakarā tad skan man skaņdarbs pa pamatam. Kā tu grib man redzēt? Es zinu, kāds īsti negribē. Kā tu grib man dzirdēt? Kur ir tādiem vārdiem, kuriem jāgrib? Kā tu grib man redzēt? Neredzēsiet jūs. Kā tu grib man dzirdēt? Es slēpjos aiz disco, jazz, hip-hop, blues. Šitas Dolby, surums, Dolby, kuram katram, kuram paskan tak šī gabala, kas sadalas tekstā un bītos. Rotspēku lielākā vitamīno sev. Lai glāzē gāzē man salka zelcer un izārstē no pohām, ko rada Belcebuls. Un rotas vietā slāpes pēc dievu, kas klauvē pie durvīm. Kāpēc lec cietās? Šajās rindās atslēga paslēpt, atrod atkot savādāk, jādodas prom. Garās rindās trimdā uz kapsēt, ja neatrod rakstu zāķis ar gmail.com. Tev dāman kā grāmata atvērt, klausies cik rīt. Es neesmu skops, pasaules sauc stāras. Nejauc to ar patavu, man dots tas dots, tev to paziņo tev. Kā tu grib man redzēt? Es zinu, kāds īsti negribē. Kā tu grib man dzirdēt? Tu ir tādi vārdi, kuriem jāgrib. Kā tu grib man redzēt? Man neredzēsiet jūs. Kā tu grib man dzirdēt? Es slēpjos aiz disco, jazz, hip-hop, blues. Viens, tikai viens vienīgs ir dievs. Viens, divi var prātot, cik gribi tu. Citu neatradīsi. Viens, divi, trīs. Dievs tēls, svētais gars ir īsts. Viens, divi, trīs, četri krustu. Mēs nenovedīs paradīzē tuvāk kaut par mēķu. Viens, divi, trīs, četri, pieci, tur tiec. Tikai caur dievu dēlu, bez viņa durvis ciet. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, caur grēku meši. Iziet var ar to, kam grēks ir sveši. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi letiņi. Izvēls vēl bluķi tur, kur netliņi. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi. Masko, kas ar Jēzus astoņi. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi, astoņi, deviņi. Tavu grēks pieš tev denīgs, ne mans raps. Kā tu grib man redzēt? Es zinu, kāds īsti negribē. Kā tu grib man dzirdēt? Vai ar tādiem vārdiem, kuriem jāgrib? Kā tu grib man redzēt? Ā, jo, čo, čo, esi. Augsti ir, augsti. Labākais veids, kā sasildīties, ir pagrozīt stūri. Ritīgi augsts īstenībā ir. Mājās konkrēti augsts. Apskaužu tos, kam ir sava apkure. Varētu pie kamīniņa tagad normāli pasēdēt. Čau Vārni, čau Bitī, čau Gamer Kriso. Jē. Yeah. Ritīgi augsts, karoči. Tā kā rūdenī. Tev ir? Kas tev ir? Ā, tev ir sava apkure? Cool. Laimīgais, tu var iekurināt tagad silti. Čau, Gunter. Saka, lai sievu sasildi. Jū, sasildīs. Negribu vairs pie kamīna. Arni, pamodies pie kamīna vairs negribās, ja? Ok, ok. Čau, Krizi, jū. Vitīgi augsts, karoči. Čau, just 3. Nevar saprast, kas tā mūzika, viņi vispār dzirdam, pa skaļu, pa klusu. Čau, Jāni Miglāji. Oh, kuruči vienkārši jāpabrauc ir Richard Burns rally bišiņi. Gribās paturpināt. Vai cepur, šal un cimdus. Cimdi man ir, cepur man kaut kur ir šal gan slibram. Pašo ceļā, jā. Tieši tā. Bišiņi pastūrēs. Izdomāju, ka gribās pastūrēt, nu tad
kāpēc lai man nepalaist pirēs? Ir tā, for fun. Labi. Karoči, tā. Tas tur ir, tas ir. Laidīs vaļā game pareizi. Ko tur daudz marinēt? Kas lēp patiesību labas beidz, jūs gaišība. Vaik nepareizo priekšstāt par šo sagrāt. Sak jo jā. Ja to drīkst man atļaut. Vaik nepareizo priekšstāt par šo sagrāt. Pabraukšu atkal kaut ko. Kaut kādu laiku jau stāt. Kā BMS oks? Nu, pa lielam nedēļas nogalē es gribu pamērīt kompresiju ārņa dzinējam. Čau, man ir pašam ap, kur jūs dzīvē laukumā un kruta. Čau, vēl tikai šop. Pamērīt kompresiju. Un tad skatīties, ja tur viss ritīgi labi ir, tad pasūtīs visādas blīves un saiņikas un pārējo pie reizes samainīs un metīs iekšā, zinēja. Bet tā, jā, pagaidām bēm stāv. Tā, es te kaut kādas jaunas trases saliku. Es nezinu, kas tās tādas ir, nav nejausmas. Galvenais, lai nav asfalts. Čau, kā jau, čau, vecīt. Gribu kaut kādu somu nosaukumu ieraudzīt. Nekur izstāst, ka ir Somijas kaut kādu trasi. Ar zirgu nevar izbraukt, es nezinu, maš ko var. Nav jau zirga. Līdz cikiem streamos? Es nezinu, līdz kādiem 11. Varbūt. Nezinu, varbūt ilgāk skatīsies. Brauksim šodien visu ar i20 Hyundai. Saki ojā. Ok, labdien. Ok, labdien. Labvakar. Piesprādzējies. Nav jau sprādzi. Sprādzi rekur kalpo kā pudeļa attaisāmē. Muzon bišķi klusāk, laikam vajag stens jādzird, jo trases jaunas nereiz neesmu braucis. 3, 2, 1, go! Pašo vaļā! Un uzreiz labais 6, 300. Kreisais 3, un izēja asāks. 50, aiz kalna. 50, labais 4, un sāsinās. Pirmie laksti. Jā, ja sildās ir bišķi. Labais 6, diezgan garš. 50, kreisais 6, leciens 100, kreisais 6, 100, labais 6, 200. Pa vidu, un uzreiz aiz kalna 100, kreisais 5, negriezt aiz kalna 50, labais 6, 400. Labais 4, aiz kalna, uzmanīgi šaurs, 50, kreisais 3, 100, leciens, 100. Leciens? Ok. Leciens 100, vai ne? Mūzika vēl tāda britīgā laika. Nice. Jā, aizbrauc ir, nav jau varien. Varbūt iesākumā vajadzēja maukt bišķiņ kaut ko savādāk. Kas pa simulātoru? Richard Burns Rally. Tas tik ir, tas ir jāzina. 3, 2, 1, go! Aiz kalna, uzreiz, labais 6, 3.
100, kreisais 3 un izē asāks 50, aiz kalna 50, labais 4 un sāsinās. No! Gaņavu aplocīju. Aiz kalna 50, labais 4 un sāsinās. Bet mēģinās. Labais 6, diezgan garš 50, kreisais 6, tramplīns 100, kreisais 6, 100, labais 6, 200. Pa vidu un uzreiz aiz kalna 100, kreisais 5, negriezt aiz kalna 50, labais 6, 400. Labais 4, aiz kalna, uzmanība šaurāks 50, kreisais 3, 100, leciens 100. Bļen, nu es atkal tur pat ielicu, kas ar manīm notiek? Šodien neko nedzirnē. Leciens 70, labais 5 un uzreiz tramplīns 100, labais 4 un aiz kalna 70, kreisais 3, negriezt 50, labais 6, 150. Grāvi, grāvi. Kreisais 6, pa vidu un aiz kalna un kreisais 6, negriezt 100 un uzreiz tramplīns 70, leciens, labais 4, kaut kas ir leciens, nolocīts, 50. Brāvi. Mašīna vispār nevadās. Nevadās vispār. Man pirms 3 gadiem vecē kompī bija Richard Burns Rally. Būs labi. Nodēliņ. Es nemīlu. Es tev arī, puisī. Mums vajag laikam... Kručok iesildīties ar bišiņa... lēnāku kaut kādu dopu, es nezinu. Sādāk viss ir slikti. Čirkais veicins, jā, čirkais veicins. Tā. Es te godīgi nezinu. Tos visus es vispār nezinu. Tā. Gāzīs kā ir. Kad būs drift video, kur pats drift... Tā, tad, kad salikšu dzinēju beidzot. Tad būs gulēšanas tīk. Kreisais 3, 50, kreisais 6, negriezt, 70, labais 5, garš, kreisais 5, 150. Labais 90, kreisais 6, aiz kalna, 150. Slīpā eli. Labais 3, garš, 100. Kreisais 3, 100. Kreisais 3, labais 5, kreisais 3, diezgan garš. Labais 3, diezgan garš. Kaut kas te nesajiet. Kreisais 6, 50. Labais 6 un uzreiz kreisais 3, 70. Labais 5 un sāsinās. Kreisais 4, labais 4. Tur liek. Čo, paldies, jā. Tas esmu, tā ir mana stenogramma. Kā viņš varēja apmest vākā, no? Tā izbrauksim zinām steidžu, lai... Lai... Iesaldītos varbūt bišķiņ. Kaut kā nereāli. Tā, izbrauksim šito.
aiziet. Sadāk nereāli pareiz. Trīs, divi, viens. Varbūt arī Subaru redzēja. Aiz kalna, 30, kreisēs 3, 30, priekšā purvs, 100. Labais 5, diezgan garš, 70. Labais 3, diezgan garš, kreisēs 3, garš. Nu neiet šodien, ko lai saka. Tāpēc te nav smiga, vēlkas ir. Aiz kalna, 70. Labais 5, 100. Kreisais 5, garš, 50. Uzmanī pedrains, 70. Kreisais 90, 200. Labais 5, garš. Man arī liekas, ka vajag ieturnāt bišķiņ. Un uzreiz aiz kalna, garš, 150. Rīks jādara šitā te skies. Tad sajies. Kaut gan nos... Vai ne? Čo. Drīzāk jau atzvanīs, drīzāk vēlāk, bet noteikti piezvanīs. Ne jau pirmo dienu pazīstas viņu, a ja tā padomā, nāpik te mīnu. Ā, nu jāsalīmēt, sastiķēt te gribu seksiņu. Tātad zinu, ka Siguldā mežā nevar sēņot, jo zvičs un drīvs pa mežu ceļiem nonesīs no kādiem. Nu jā. 3, 2, 1. Jā! Labais 5, Terv, 50, aiz kalna. 30, kreisēs 3, 30, priekšā purvs, 100. Labais 5, garš, 70. Labais 3, diezgan garš, kreisēs 3, diezgan garš. Aiz kalna, 70. Labais 5, 100. Kreisēs 5, diezgan garš, 50. Uzmanī pedrains, 70, kreisais 90, 200. Es gan limonātu kādu laiku. Labais 5, garš. Labais 5, uzreiz aiz kalna, diezgan garš, 150. Kreisais 4, diezgan garš. Labais 4, var griezt, 50. Kreisais 6, aiz kalna, labais 5, 100. Kreisais 6, un uzreiz, aiz kalna, 100. Pa labo, un uzreiz, aiz kalna, kreisais 5, 50. Labais 5, 30, kreisais 90, 100. Labais 6, 30, labais 5, kas labais 4, aiz kalna, 50, kreisais 4, garš, aiz kalna, 100, labais 6, 50, labais 3, 200. Tramplīns, 300. Īzī, ierunāju. Labais 3, labais 50, 3. Kreisais 3. Labais 5, labais 5, 50, 100. Labais 5, 30, kreisais 6, 100. Kreisais 5, uzreiz 50, kreisais 5, garš 30. Labais 5, 30, kreisais 4, un uzreiz aiz kalna. Labais 5, 200. Labais 5, 30, kreisais 5, un uzreiz aiz kalna.
50, labais 4, kreisais 5, 70, labais 5, 200. Kreisais 5, diezgan garš, 50. Labais 2, 30, kreisais 6. Aiz kalna, 30, kreisais 5, diezgan garš, 50, labais 4, diezgan garš. Kreisais 3, labais 4, 100. Labais 5, 50, kreisais 6. Finiš, varējam labāk nobraukt. Yeah. Nu, kā bija? Spēlēt paspēt, vai ne? Tā. Ar vienu asu čatā, ar otru autjā. Nu, ja, nu. Iekstīja audio un ieliks pēc fainās nomainīt defojas. Jā, tieši tā. Grāda trūkst asinīs, tāpēc arī viss koks un gāras lasīt. Nu, tā jau arī ir. Labi. Varam doties pa lielam laikam tālāk. Mums tad jāņem vienkārši pēc kārtas. Tā, kur mēs pagājušajā vispār palikām? Te redz, kur ir pēdējā trasa bija šitā. Šitā nav braukta, bet šitā vairāk nebija ķipa kaut kāda. Jā, šitās Austrālija veidīgās trasas man baig nepatīk. Tas pīs taisni pietrūst. Kreisais 4, labais 5, 30, labais 90, 70, labais 5, 70. Šito bija traskos, neizbrauc. Labais 5, 70, labais 2, 100. Kreisais 5, 50, labais 6, diezgan garš, un aiz kalna, 70, kreisais 6, 100, aiz kalna, labais 6, kreisais 4, 30, kreisais 5, garš, 50, labais 5, kreisais 5, 70, kreisais 5, 150, Labais 5, uzreiz aiz kalna, 30, labais 5, un uzreiz aiz kalna, kreisais 5, griezt iekšmalu, 50, labais 4, un uzreiz aiz kalna, diezgan garš, 50, labais 5, garš, 30, pa vidu, uzreiz aiz kalna, 70, kreisais 5, uzreiz aiz kalna, 150, Labais 5, griezt iekšmalu, 150, kreisais 3, 50, labais 4, 50, kreisais 2, garš, kreisais 5, diezgan garš, 30, ojojoj, ka noravēju, labais 5, kreisais 4, 100, Labais 5, var griezt, 30, labais 5, 30, kreisais 2, 50, labais 3, 50. Kokināk! Labais 3, 100, kreisais 4, 70, labais 4. Kreisais 5, 100, labais 4, 30, kreisais 90, 30, labais 90, labais 4, garš, kreisais 5,
kreisais 2 100. Tuts. Labais 4 100. Labais 5, kreisais 4, kreisais 5, labais 4 30. Labais 4 70. Kreisais 3 50. Labais 3. Kreisais 2 70. Kreisais 4 50. Labais 4 400. Labais 3, kreisais 3, diezgan garš, 30. Labais 4, garš, 150. Kreisais 4, 70. Kreisais 4, 100. Kreisais 6. Labais 5, aiz kalna. 70. Ups, skatījos čatā. Labais 6, 70. Tā laikam nebija labi doma. Kreisais 5, 50. Kreisais 4, 50. Labais 5, garš, 50. Kreisais 2, garš. Kreisais 4, diezgan garš, 30. Labais 5, 50. Labais 4, 50. Kreisais 5, 150. Labais 3, 30. Kreisais 4, 100. Labais 4, labais 90, 200. Kādā veidā balsts? Garš, 100. Nu, ierunāju. Kreisais 5, 50. Tramplīns, 70. Kreisais 6, 50. Kreisais 5, 50. Labais 5 un sāsinās. Kreisais 5, 100. Labais 5, diezgan garš. 50. Kreisais 3, labais 3, 100. Kreisais 5, 50. Labais 5, diezgan garš, 50. Labais 4, 50. Kreisais 4. Varējām labāk nobraukt. Nav mazliet dīvaini sajūta, ka braukt uz eķiem. Mājās nē. Mājās toču nav. Pazīst no rally čempionāta Edgaru Enkuru. Nē, nezinu. Toču nezinu. Čo, Linda B? Bet īstenībā nezinu tādu. Tā, ņemam tālāk. Šitam nav laiks, šitas saņēmas. Te pēdējā ir vieglāk vai arī vienkārši tu brauc arī ar auto ar zeķiem? Nu, kā lai tev izstāstiem pa tiem pedāļiem? Grūti izstāstīt. Nu, bremze ir līdzīga kā bembim man, bet sajūgs un gāze noteikti ir vieglāk. Pasties YouTube Sense būvē motoru. Nice! 3,
šitās ir traks trases. 1. Labais 4, kreisais 6, aiz kalna. Kreisais 4, labais 3, diezgan garš. Kreisais 4, 50. Labais 4 un sāsinās. Kreisais 4, 30. Kreisais 5. Kreisais 3, garš. Labais 4, 50. Man jau likās, ka sūdi būs. Baigi purna aizstumi. Būs vēl normāli. Es vienkārši nevar iedomēties skatu čels dzīvē ar zeķiem, driftot ar zeķiem. Tas būtu diezgan pagrūti. Reāli pagrūti. Tur es seto, ka ar slādē mods. Reiz de partner. Labais 4, kreisais 6, aiz kalna. Kreisais 4, labais 3, diezgan garš. Kreisais 4, 50. Labais 4, un sāsinās. Kreisais 4, 30. Kreisais 5. Kreisais 3, garš. Labais 4, 50. Kreisais 4, 70. Labais 5, un uzreiz aiz kalna. 70. Kreisais 4, aiz kalna. 50. Labais 4, kreisais 5, uzreiz aiz kalna. 100. Kreisais 5, aiz kalna. 50. Labais 90. 30. Kreisais 4, 70. Labais 4, aiz kalna. Sagāja. Un kreisais 5, labais 4, viss taisni. 70, kreisais 4, labais 4, un sāsinās. 30, kreisais 5, pa labo. Uzreiz, aiz kalna. Labais 4, kreisais 3, diezgan garš. Labais 4, uzmanību bīstami. Labais 5, 30, aiz kalna. Uzreiz, kreisais 2, un sāsinās. 30, kreisais 5, labais 5, uzreiz, aiz kalna. Kreisais 4, 50, labais 4, 100, aiz kalna. Labais 3, 50. Aiz kalna, un uzreiz, labais 6, kreisais 4. 70, aiz kalna, un uzreiz, labais 5, kreisais 5, garš, labais 5, un uzreiz, aiz kalna, 70, labais 3, 100, labais 5, 70, kreisais 5, 70, labais 4, 30, pa vidu, un uzreiz, aiz kalna, 100, labais 3, garš, 70, ups, man likās, ka sūdi būs. Labais 5 un aiz kalna, pa labo 30, kreisais 4, labais 4, labais 5, kreisais 4, 30, labais 4, 50, labais 5 un uzreiz aiz kalna, kreisais 3, 100, labais 4, 30, kreisais 3, labais 5, pa vidu, uzreiz, aiz kalna, 30, kreisais 4, 50, pa kreiso, uzreiz, aiz kalna, labais 5, 70, kreisais 4, aiz kalna, labais 2, kreisais 4. Tu
esi monstrs šajās spēlēs. Nu, nav jau gluži tā, nav jau, bet paldies tev. Paldies tev par Eriku, jā. Kāds tur monstrs, brauc vienkārši. Redz, kad bez zāles nemaz nekas nesanāca. Paldies, Adjust. Pa labo, uzreiz aiz kalna, labais 4, 70. Pa labo, un uzreiz aiz kalna, 150. Kreisais 5, uzreiz aiz kalna, labais 5, 30. Labais 5, 100. Labais 4, 50. Kreisais 3, garš. Labais 5. Pa labo un uzreiz aiz kalna. 50. Kreisais 4, 30. Labais 90. 50. Pa kreiso un uzreiz aiz kalna. Labais 5, kreisais 4, 70. Labais 5, kreisais 6, pa labo un uzreiz aiz kalna. 70. Viss taisni, kreisais 5, uzreiz aiz kalna. 100, kreisais 4 un uzreiz aiz kalna. 150. Uzmanību bīstam, pa vidu un uzreiz leciens. Kreisais 3, 70. Kreisais 5 un sāsinās. Aiz kalna, 30, labais 4, 100. Labais 5, pa kreiso un uzreiz aiz kalna. 30, labais 90, 30, labais 4, kreisais 3. Labais 4 un uzreiz aiz kalna. 30, labais 5, kreisais 5, 70, labais 4, kreisais 3 un sāsinās. Labais 4, kreisais 5, uzreiz aiz kalna. 100. Labais 90, 30, kreisais 4. Finiš, varējam labāk nobraukt. Rocin vēl ar vienu ir homemade. Nē, šitā nav homemade. Nekur ir pirktā. Nu, to šitā ir jaunā. Šitais leciens labs, ja pilnā hodā nāk, jā. Glāzes, tur nu tikai glāzes izlidāja. Tā ir mana balss, jā. Viņš reāli saka pīst taisni, nu jā. Tiem, kam ir manā Discordā, es esmu iemetis linkus, viņi ir pie pinotajiem mesedžiem, tur var atrast pamācību, kā ieinstalēt spēli. Es tikai aizmirsu vēl ielikt linku ar savu stenogramu, ko es izdarīšu pēc tam. Ā, homemade, nopietni, okei. Okay. Būs jānomaina. Mīļākā spēle. Lekam pagaidām Assetto Corsa. 1. Kreisais 5, labais 3. Kreisais 3, 30. Labais 3, 150. Labais 3, kreisais 4, 150. Labais 2, kreisais 4, labais 5, 50. Ar bišu pādu sāk dzēsties. Kreisais 4, labais 5, labais 2, 70. Labais 5, 30, kreisais 5, kreisais 3, 50. Labais 4 un sāsinās. Kreisais 2,
100. Kreisais 5, kreisais 3, 30, kreisais 4. Tieši tā. Labais 3, 30. Kreisais 2. Labais 5, 30. Kreisais 6, 30. Kreisais 5, 100. Labais 5, 100. Kreisais 3, diezgan garš, 100. Leciens 50, kreisais 3, labais 4, 30, labais 5, 50. Es jau tā arī domāju, ka tā būs. Es jau, kad bija leciens, es sapratu, kad jau vairs nekur nebūs, ko likties. Grūti izvērt tālu un skatīties stream vai ēst saldējumu, skatīties stream, 2 litri alus vai 2 litri saldējums. Es domāju, ka pienācis laiks ir braukt Somu dopus. Un šitais pats kā arī bija okei. Nē, tu izbrauksim līdz galam. Izslēgt pusī modu ārā. Jā, MJ pats ierunāja. 3, vai tu nevar dzirdēt? 2, 1. Kreisais 5, labais 3, kreisais 3, 30, labais 3, 150. Labais 3, kreisais 4, 150. Labais 2, kreisais 4, labais 5, 50. Un atkal. Kaut kā laicīgi gribas dzēsties. Kreisais 4, labais 5, labais 2, 70. Labais 5, 30, kreisais 5, kreisais 3, 50. Labais 4 un sāsinās. Nu, bļļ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 ļ Gribēju tikko kaut ko pateikt un Huinani, konkrēt čempi nestīsies? Vai tas šodien? Šodien jau nav. Es gribēju teikt, ka šitās trases vispār neesmu braucis nereizi. Nereizi vispār, tikai pēc scenogrammas klausos. Es gribu to Somu dopu izbraukt. Tad tikai RBR. Nebūs arī ilgi. Vienkārši bišu pabraukāšu. Vismaz sasilu. Reāli man ir silti beidzot. Augsts mājās. 3, 2, 1. Jau! Cik vai... smetējās skalā? Uzreiz labais 6, 300. Kreisais 3 un izēja asāks. 50. Aiz kalna. 50. Labais 4 un sāsinās. Labais 6. Diezgan garš. 50. Kreisais 6. Leciens. 100. Kreisais 6. 100. Labais 6. 200. Pa vidu. Uzreiz aiz kalna. 100, kreisais 5, negriezt, aiz kalna, 50, labais 6, 400. Labais 4, aiz kalna, uzmanība šaurāks, 50, kreisais 3, 100. Tramplīns, 100. Leciens. 70, labais 5, un uzreiz tramplīns, 100, labais 4, un aiz kalna, 70, kreisais 3, negriezt, 50, labais 6, 150.
Bļoda! Laikam nesagāja. Čau, Ultimate! Esi braucis ar T3 un es sāku ar domu apgriedoties. Kreisais 6. Esmu, jā. Nē, es nezinu. Un aiz kalna. Un kreisais 6. Negriezt. 100. Uzreiz tramplīns. Kaut ko jau nolaucīju. 70. Tramplīns. Labais 4. Tramplīns. 50. Leciens. 200. Tie akmeņi tur speciāli salikti. Karoči, es nebēgšu stream, kamēr šito neizbraukšu. Īstās laba spēle. Ir arī. Bet viņi nav viegli. Nu tā kā, nezinu, tur... Lec un braut. 3, 2, 1... Jo! Īstumā vajadzētu, jā. Uzreiz, labais 6, 300. Kreisais 3 un izēja asāks. 50, aiz kalna. 50. Labais 4 un sāsinās. Labais 6, diezgan garš. 50. Kreisais 6. Bļa, čatu taču nevar lasīt. 100. Kreisais 6. 100. Labais 6. 200. Pa vidu un uzreiz aiz kalna. 100. Kreisais 5. Negriezt. Aiz kalna. 50. Labais 6. 400. Labais 4. Aiz kalna. Uzmanīgi šaurs. 50. Kreisais 3. 100. Leciens. Zin, ko man vajag izdarīt? Normāli. Man vajag šo te bremzes svājāks uztaisīt. Vajag bloķējās ratu. Labais 5 un uzreiz leciens. 100. Labais 4. Un aiz kalna. 70. Kreisais 3. Negriezt. 50. Labais 6. 150. Kreisais 6. Pa vidu, un aiz kalna, un kreisais 6, negriezt, 100, uzreiz, tramplīns, 70, leciens, labais 4, leciens, lakmen. 50, tramplīns, 200. Es atkal šo akmeni trāpīju. Bujakai garo. Kas ir ar to akmeni, no? Brēmas vainīgs? Nu nē, brēmas nav vainīgs. Tā, paga. Nevar tagad kaut kā nomainīt? Nevar. Kāpēc? Man reāli bremzes vajag, lai neblaķējās tik ļoti, no. Colin McRae ir Rally 2 vecākā klasika. Nē, varbūt klasika, jā. Piekritīšu, bet šis tomēr ir... Labākais no rally simulatoriem, kāds vismaz fizikas ziņā toķi. 3, 2, 1, jo! Aiz kalna, un uzreiz labais 6, 300. Kreisais 3, un izēja asāks. 50, aiz kalna, 50, labais 4, un sāsinās. Labais 6, garš, 50, kreisais 6, tramplīns, 100, kreisais 6, 100, labais 6, 200. Pa vidu, un uzreiz, aiz kalna, 100, kreisais 5, negriezt, aiz kalna, 50, labais 6, 400. Labais 4, aiz kalna, uzmanība šaurāks, 50, kreisais 3, 100, leciens, 100, tramplīns,
70, labais 5, uzreiz tramplīns 100, labais 4 un aiz kalna 70, kreisais 3, negriezt 50, labais 6, 150, kreisais 6, pa vidu, stikls jau ieplīsim, aiz kalna un kreisais 6, negriezt 100, uzreiz leciens 70, tramplīns, labais 4, tramplīns, 50, leciens, 200, kreisais 5, kreisais 6, 150. Grāvis nāk. Pa vidu, uzreiz, tramplīns, 50, aiz kalna, un kreisais 5, negriezt, 70, labais 5, labais 6, finiš, varējam labāk. Nav tik labi, ne? Fuj, nav tik labi, jā, nu jā, nav tik labi. Labi, bet vismaz nobraucu līdz galam. Čau, Rīga Guarda. Kā braucās? Nu tā, ir bijis labāk. Man vietumā mocim pakļājās bremzes ar sabuķējās nedaudz par ilgu un neko kritiens un kreklis notašķīts ar astīm. Labāk būtu ar vīnu notašķīts neagaro. Tā. Ok, tur mēs tikām. Tās arī laikam ir kaut kādas liktās trases, nevar saprast. Varbūt nav. Nu jā, vai nē? Tā. Es nezinu, kas visi šitie ir. Var jau pamēnāt, bet ceru, ka tas nav asfalts. Oi, nē. Es tā negribu asfaltu braukt, man nepatīk rallijas pa asfaltu. Vai es uz Devolt Grand Prix sacensībām šo sestdienu un svētdienu? Nē, neiešu gan. Man liekas, ka šitās arī ir Somijas, šitie ir Somijas posmi. Vai arī nē. Labi. Oi, asfalts, nu bļā. Tu viņu parādīšu, kāpēc man nepatīk. Parādīšu, kāpēc man nepatīk asfalts. Vīnu, man liekas, grūtāk izmazgāt nekā asins. 3, 2, 1, go! Kreisais 4, 150. Labais 4, 100. Kreisais 4, un uzreiz aiz kalna. 100, tramplīns, 70. Kreisais 6, labais 4, kreisais 6, labais 3, līkumains 100, kreisais 4, uzreiz aiz kalna, 50, līkumains, kreisais 5, un uzreiz aiz kalna, labais 5, kreisais 5, kreisais 6, 150, kreisais 4, 50, labais 4, labais 6, kreisais 6, diezgan garš, 100, labais 4, 50, kreisais 4, 70, kreisais 4, 70, kreisais 3, garš, 70, labais 4, 70, labais 4, 30, labais 6, 150. Auč. Tramplīns, 50, labais 2, garš, 100. Kreisais 6 un izē asāks, kreisais 2, garš, 100. Kreisais 6, labais 2, 50, kreisais 2, garš, 50, labais 2,
garš. Labais 6, 50. Kreisais 180, uzmanīgi šaurs. 70, kreisais 5. Labais 5, kreisais 6. Labais 6, kreisais 5. Labais 6, kreisais 6. Labais 6, kreisais 6. Uzreiz aiz kalna. Labais 6, kreisais 5. Labais 6, 70. Labais 2, diezgan garš. 70. Kreisais 5 un izē asāks. Kreisais 2, 50. Labais 6 un uzreiz aiz kalna. Oh, shit! Labais 6, uzreiz aiz kalna. Kreisais 5, labais 5 un uzreiz aiz kalna. Kreisais 5, kreisais 3 un sāsinās. Labais 6, labais 4, 70. Da labi. Viss kārbi laikam izbeidzās. Trešajā robā reāli palika. Nice. Karāču asfalts nekam nedar. Atbraucām, vai ne? Nu jā, man pasaulta kaut kā nesam visai baigi patīk. Tārmaks. O, re, kur ir gravelis. Aizskriešu uz točai. Šā būs betsk. Tu zini, cik pulkstenis ir. Mums ļoti patīk piecīši, gana Čikāgas, gana vietējie. Un tad tie gluži netīši no jūsējiem kļūst mūsējiem. Mums ļoti patīk piecīši, gana Čikāgas, gana vietējie. Un tad tie gluži netīši no jūsējiem kļūst mūsējiem. Es zinu, tu mīli šo sūdu šeit. Klibā kravas kaste ir tieši šeit. Cilvēki ir mājās ar rokām gaisā. What? 1, 2, 3 un 6. Džonītis jums izraus. Paga, kas te bija tikko? Ultimate. Skatos, ka ir mīdiešais. Kāpēc viņš neskana automātiski? Ultimate, paldies par faifiņu. Labrīt, koki, jā. Kāpēc neskana automātiski mīdiešais? To gan es nezinu. O, elektrība raustās. Nice. Kāpēc tā? Kruči, es pazūdu, tad man pazūda elektrība. Jau, bet paldies, Ultimate. Kas tev tur skan labvēlīgais tips, koki tu esi uzlīdzis? Bet kāpēc viņš nenoskanēja, vai ne? Kāpēc elektrība raustās? Bet man galvenais, ka man nepazūda. Paga. Ultimate, bet paldies par faifiņu vecīt. Nenoskanē. Ot, man šitais ir jāsprot, ja man kāds varētu palīdzēt, kāpēc neskanē.
labs vakars. Čau, gač. Tu ar savu gīpiņu, kā vienmēr ierodies. To jau es jau sauc par tavējo. Paldies, večuk. Yeah, hashtag gač, hashtag ultimate. Paldies jums, veči. Jā, stūrē, pareiz. Ej, bet ultimate, sorry, es nezinu, kāpēc man neskan tas mīdiešērs automātiski. Sorry, veču. Man tas kaut kā ir jāsalabo, es nezinu, kāpēc. Un gači, jā, vēlreiz paldies tev. Kaut kādam saļņikam sanāks, karoč. Jē, tā. Čau, MG, UK. Labi, karoč. Gāžam. Sveiks, ja tu vēl vispār trenējies florbolā. Galīgi ar laikiem ir kā, es nevar paspēt uz treniņiem. 3, nu, jā, 2, ultimē, tā ir. 1. Čau, vāčīs. Kreisais 5, aiz kalna. 50, kreisais 6, plats 150. Es izbraucu, tad izbraucu. Un uzreiz, kreisais 5, aiz kalna. 70, kreisais 5, 30, kreisais 5 un sāsinās. 50, labais 3, 70, labais 5, aiz kalna. Uzmanība, Pedrains. 70, labais 5, kreisais 5, kreisais 3, 50, kreisais 4, labais 4, 50, kreisais 5, labais 5, 100, labais 5, garš, 50. Visi. Oh my god. Arni. Tu arī ar savējo gīfu. Man būs jāuztais jauns gīfs, kad tu būs Latvijā. Kad mēs tur divi tā sēžam tai tačkā, kad dzinējs fiks jāsliek līdz tam. Bļā, vecīt, paldies. Hashtag Arni 189. Jā. Nu, šito es tā galīgi nebija plānojis. Es galvenais gribēju sasildīties, man jau ir, nu jau man ir karsti, nu jau man ir karsti jau. Nu, te iet diezgan karsti, jā. Ja visi, tad visi. Jā. Vienkārši. Nav ko teikt. Gan jau laksta būs tuviņās. Es tev atceros. Nu, paldies, več. Ārni būt. Šis iesmi ir par te. Es nenosaukšu vārdu. Un viņš florbola, man arī patīk florbolas. Nevajag pateikt, kur un kādā komandā negrib ar mani kaut kādu uzspēlēt. Un kur atrodas, kurā vietā. Oh. Es jau baigi sen nesu spēlējis. Un reāli nav laika. Jē, yeah, več, paldies. Ārni. Nu, gāžam tālāk. Ja visi, tad visi. O, jā, čisti jāieroja par Arni. Jū, tad arī labāk stūrēsies. Man jau vēl tur bišķiņ džeks ir un kola arī. Ej, tu nost. Ja man pirms tam bija augsta, tagad nu jau man paliek tīri silti. Un ko gāžam, es nezinu, kas tur notiks tagad. 3, 70.
Tiekas svakas klāt un es tusēju. Ko? Es tusēju un es tusēju. Tiekas svakas klāt un es tusēju. Ko? Es tusēju un es tusēju. Tiekas svakas klāt un es tusēju. Ko? Es tusēju un es tusēju. Tiekas svakas klāt un es tusēju. Ko? Es tusēju un es tusēju. Nu labi, ja visi tātuo apaduosim. Tu salauzi visu, tu noapaļoji. Ai, paldies tev, MGUK. Liels paldies par piekdienas vakaru, kurš iesācies ir otrdienā. Shit. Paldies, tu salauzi visu, tu sāpaļoji to, noapaļoji to pasākumu. Jā. Jā, mīdīšēru neskan. Ah, tu arī uzlikt mīdīšēru. Bāc, nu es nezinu, ko izdarīt. Galvenais, kad ja es tagad nominizēšu, tad man spēle pazudīs. Richard Burns ir tāda problēma. Un es nevaru uzspiest manuāli. Nemetiet lūdzu pagaidām mīdīšērus. Man kaut kādā veidā vajag viņu salabot, lai viņš automātiski atskaņojās. Sorry, tiešām atvainojos par to. Tie, kas daļ tā iemeta. O, šiet, paldies. Bet paldies, MGUK. Fuck! Bļā več, tā es nepabraukšu vispār nekad mūžā. Hashtag gača. Vecīt, tu man te... Kas notiek šokar? Es reāli tikai ienācu bišu paspēlēt, pastūrēt. Kas notiek? Gribat man... Uz korķi nu uzsēdināt ar vienu aliņu. Bļā, vecīt, paldies tev. Tad par tā rebodam, lai puse būtu. Paldies, grači. Un tu arī atklāji gifu. Šitais gifs vēl nebija skanējis. Jā. Skaisti. Paldies, reāli. Tikai man bail no tā, ka elektrība braustās. Man bail no tums. Shit, paldies. Reāli. Big respect tas, kas notiek, tas, ko jūs darat. Mutīt, Bulkins. Uzlikšu timeout tev. Komandas gips. Jā, nebija skanējis. Nu ko? Jā, pabrauc tālāk, ne? Kā lai pabrauc? Nu veči. Paldies, jā. Labi. Davai mēģinām braukt tālāk. Nobraukt, vai ne? Un... 3, 2, 1, let's go! Paga. Mūzona bišķi klusāks, vai nedzirdēšu steni. 3, 2, 1, let's go! 50! No, šitā notiek, kad mani aptur pie lielā ātrumā. Ar gifu. Kreisais 3, 50, kreisais 4, labais 4, garš, 70. Labais 5, 50, tramplīns, pa vidu, 100, kreisais 5, labais 4, diezgan garš, 50, kreisais 4, garš, 50. Labais 6, uzreiz, kreisais 4.
labais 6 un uzreiz kreisais 4. Vajag restartēt, jo te reāli smadzenes. Jūs man noklūpināt smadzenes, es tev. Jā, arī ar gārti man ir monstrālākie. 50, kreisais 6, platāks, 150, labais 5, uzreiz, kreisais 5, aiz kalna, 70, kreisais 5, 30, kreisais 5, un sāsinās, 50, labais 3, 70, labais 5, aiz kalna, priekšā pedrens, 70, labais 5, kreisais 5, kreisais 3, 50, kreisais 4, labais 4, 50, kreisais 5, labais 5, 100, labais 5, diezgan garš, 50, kreisais 3, 70, kreisais 3, 50, kreisais 4, labais 4, diezgan garš, 70. Labais 5, 50. Leciens, pa vidu, 100. Kreisais 5, labais 4, garš, 50. Kreisais 4, garš, 50. Labais 6, un uzreiz kreisais 4. O, bet ne... Nu jopts vai miziņ. Man liekas, kas iepriekš arī kur ierauga. Un uzreiz, kreisais 4, labais 5, priekšā pedrens, 50, kreisais 5, garš, plats, 70, priekšā pedrens, 200, kreisais 4, garš, 100, labais 5, diezgan garš, 100, kreisais 4, 70, labais 5, 50, kreisais 5, plats, 50, leciens, labais 5, uzmanī pedrains, un uzreiz, kreisais 6, kreisais 4, 50, kreisais 4, labais 5, diezgan garš, 70, kreisais 5, un uzreiz, labais 5, 50, priekšā pedrains, 70, labais 5, garš, 70, labais 5, garš, 50, labais 5, kreisais 5, 100, kreisais 5, garš, labais 6, 50, kreisais 5, diezgan garš, 150, kreisais 4, 50, labais 4, diezgan garš, 70, labais 5. Nu, blīn, tas vēl kārā. Pa vidu, leciens, 100, kreisais 5, uzreiz, labais 4, 30, labais 5, un uzreiz, kreisais 4, negriezt, 30, kreisais 4, 70, kreisais 3, labais 5, 50, kreisais 4, un sāsinās, labais 4, garš, plats, 150. Paldies par stubiņu. Labais 5, un uzreiz, kreisais 5, 70, aiz kalna, 50, kreisais 6, garš, 100, labais 5, diezgan garš, labais 4, uzreiz, kreisais 5, 50, labais 5, 100, kreisais 6, diezgan garš, aiz kalna, 150, labais 5, garš, 100, labais 5, negriezt, leciens, un uzreiz, labais 5, kreisais 5, 50, pa labo, leciens, un uzreiz, kreisais 5, negriezt, 70, labais 6, 50,
Kreisais 5, diezgan garš, 30, uzmanība pedrains, 150. Kreisais 6, garš, 100, labais 6, 70, labais 5. Un uzreiz, kreisais 5, 50, priekšā pedrains, un uzreiz, labais 5, 70, kreisais 5, diezgan garš, 70, labais 4, platāks, 150. Labais 5, kreisais 5, garš, 70, kreisais 5, 50, labais 3, 100. Labais 5, 70, labais 5, pa kreiso, 50, labais 6, 100. Labais 3, uzreiz, kreisais 4, negriezt, kreisais 4, negriezt. Labais 5. Leciens 100. Kreisais 5 un uzreiz labais 3 50. Negriezt. Kreisais 4 garš 50. Sajauc reāli sajauc. Labais 4 diezgan garš 50. Kreisais 5 pa vidu tramplīns un uzreiz kreisais 4 platāks 200. Labais 5, uzreiz, kreisais 5, 30, negriezt, kreisais 4 un sāsinās, 50, labais 5, 50, labais 4, 100, labais 5, 30, labais 4, uzreiz, kreisais 5, labais 6, plats, varējām labāk nobraukt. Vai ne? Kas bija, kas bija, kas bija? Stilīgi iekārt. Jā. Jau visi viči kaut kam krāja, ceko viņam daudz nav. Nesapratu, ko tu tur uzrakstīji. Jums iefrīzoja, ja? Maš noraustījās kaut kas. Varēja labāk nobraukt. Varēja, reāli varēja, jā. Paļubom varēja labāk nobraukt. Bet Somu trases ir visforšākās. Šito iespīgzā, jā. Varbūt man elektrība raustās, nezinu kāpēc. Maš ārā varbūt vējuši. Vienkārši ārnis ar gaču un visiem pārējiem man te nospridzināja tā, kad nevar pavilkt elektrību to visu jūsu pasākumu. Tā, kāds latviski dabūja co-driver? Ieliku modu tādu, tā ir mana balss, es pats ierunāju. Ai, manas telefons tik klautu un es arī ātrāk stāvu, ok. Tā, labi. Tālāk, kur mums tur palika? Mēs izbraucām, ko mēs izbraucām? Šito mēs tikko izbraucām. Re, kur ir otrs kaut kāds cits posms. Nu, gan es iesilu reāli. Let's go. Tu kaut kam krāji? Es krāju, jā. Tur tā krakstīts ir. Bembi motors jāstais. Viens. Jau. Pa vidu, simts. Kreisais 6, labais 4. Uzreiz, kreisais 5. Garš, 150. Kreisais 4, diezgan garš, 50. Kreisais 4, negriezt. Labais 4, garš, 50. Labais 5, negriezt, kreisais 6, platāks, 200. Labais 4, pa labo, leciens, un uzreiz, labais 5, 70. Kreisais 4, diezgan garš, 50. Labais 4, un sāsinās, pa labo, 50. Kreisais 3, labais 4, plats, 70. Pa vidu, pa vidu. Leciens,
70, kreisais 5 un sāsinās. Labais 4, 30, labais 4, kreisais 3, platāks 100. Kreisais 6, pa labo 70, kreisais 5, 50, kreisais 4, kreisais 5 un sāsinās. 70, kreisais 3, diezgan garš, labais 4, 70. Ups! Yeah. Karočā izslīdē purins. Pats vainīgs. Bet būs. Čolain. Tie ir koki šeit skien virsū, jā. 3, 2, 1. Jo! Pa vidu, 100. Arī braucās labāk, tad kā izskatās. Kreisais 6, labais 4. Uzreiz kreisais 5. Garš 150. Kreisais 4, diezgan garš 50. Kreisais 4, negriezt. Labais 4, diezgan garš 50. Labais 5, negriezt, kreisais 6, platāks, 200. Labais 4, pa labo, leciens, uzreiz, labais 5, 70. Kreisais 4, diezgan garš, 50. Labais 4, un sāsinās, pa labo, 50. Kreisais 3, labais 4, platāks, 70. Pa vidu. Tramplīns. 70, kreisais 5 un sāsinās, labais 4, 30, labais 4, kreisais 3, platāks, 100, kreisais 6, pa labo, 70, kreisais 5, 50, kreisais 4, kreisais 5 un sāsinās, 70, kreisais 3, garš, labais 4, 70. Nu kas ir? Es pagājušais te pat ieliku, vai ne? Kādā ziņā par ātru stenogramma. Man liekas, es tieši tādī pašā kokā ieliku. Kādā ziņā tu domāji par ātru stenogramma? Man tieši labāk viņš saka uz priekšu, lai es zinu, kas tur ir. 3, 2, nu aizmirst. 1, jau! Pa vidu, 100. Kreisais 6, labais 4, un uzreiz kreisais 5, diezgan garš, 150. Kreisais 4, garš, 50. Kreisais 4, negriezt, labais 4, diezgan garš, 50. Labais 5, negriezt, kreisais 6, platāks, 200. Labais 4, pa labo, tramplīns, un uzreiz, labais 5, 70. Kreisais 4, garš, 50, labais 4, un sāsinās, pa labo, 50, kreisais 3, labais 4, platāks, 70, pa vidu. Tramplīns, 70, kreisais 5, un sāsinās, labais 4, 30, labais 4, kreisais 3, platāks. 100. Kreisais 6, pa labo, 70, kreisais 5, 50, kreisais 4, kreisais 5, un sāsinās, 70, kreisais 3, garš, labais 4, 70, labais 5, kreisais 5, platāks, 150, kreisais 3, 50. Labais 6, diezgan garš, aiz kalna, 50. Kreisais 6, uzmanība bedrains, labais 5, aiz kalna, uzreiz, kreisais 5, 70. Kreisais 6, diezgan garš, aiz kalna, 70. Labais 6, garš, aiz kalna, 70. Uzmanība bedrains, 100.
labais 5, diezgan garš, 50, kreisais 5, labais 4, un sāsinās, aiz kalna, leciens, pa vidu, 70, labais 5, uzreiz, kreisais 5, tramplīns, 50, kreisais 5, garš, 70, kreisais 5, garš, 100, labais 6, diezgan garš, aiz kalna, 70, kreisais 5, 50, labais 4, uzreiz, kreisais 5, 70, kreisais 6, aiz kalna, 50, labais 6, diezgan garš, pa vidu, tramplīns, 100, labais 5, uzreiz, kreisais 4, platāks, 70, Es reāli atmetos. Nevajadzēja atmesties, tāpēc arī izslīdēju. Nu, kāpēc tā vajadzēja darīt? Nu, nekas. Go uzreiz īsturāli. Baigi ieskaist. Nu jā, neko darīt. 3, 2, 1. Jo! Pa vidu, 100. Kreisais 6, labais 4, un uzreiz kreisais 5, garš, 150. Kreisais 4, diezgan garš, 50. Kreisais 4, negriezt. Labais 4, garš, 50. Labais 5, negriezt. Kreisais 6, platāks, 200. Labais 4, pa labo, tramplīns, uzreiz, labais 5, 70, kreisais 4, garš, 50, labais 4, un sāsinās, pa labo, 50, kreisais 3, labais 4, platāks, 70, pa vidu, leciens, 70, kreisais 5, un sāsinās, labais 4, 30, labais 4, kreisais 3, plats, 100, kreisais 6, pa labo, 70, kreisais 5, 50, kreisais 4, kreisais 5, un sāsinās, 70, kreisais 3, garš, labais 4, 70, labais 5, kreisais 5, platāks, 150, kreisais 3, 50, labais 6, diezgan garš, aiz kalna, 50, kreisais 6, uzmanība bedrains, labais 5, aiz kalna, uzreiz, kreisais 5, 70, kreisais 6, diezgan garš, aiz kalna, 70, labais 6, diezgan garš, aiz kalna, 70, uzmanība bedrains, 100, labais 5, garš, 50, kreisais 5, labais 4, un sāsinās, aiz kalna, leciens, pa vidu, 70, labais 5, un uzreiz, kreisais 5, tramplīns, 50, kreisais 5, diezgan garš, 70, kreisais 5, garš, 100, labais 6, diezgan garš, aiz kalna, 70, kreisais 5, 50, labais 4, un uzreiz, kreisais 5, 70, kreisais 6, aiz kalna, 50, labais 6, garš, pa vidu, leciens, 100, labais 5, uzreiz, kreisais 4, platāks, 70, pa vidu, aiz kalna, 50, kreisais 4, negriezt, kreisais 3, negriezt, 50, labais 4, diezgan garš, kreisais 5, 50, labais 4, 50, labais 3, 30, labais 3, kreisais 4, kreisais 4, aiz kalna, labi, pa labo, leciens, 50, kreisais 5, garš, 50, kreisais 4, garš, 150, labais 4, platāks, 150, labais 5, garš, kreisais 6,
Labais 4, garš, platāks, 100. Labais 5, kreisais 5, 50. Kreisais 5, diezgan garš, 70. Kreisais 4, diezgan garš, uzmanība bedrains, aiz kalna. Kreisais 4, un uzreiz, labais 4, 70. Kreisais 3, negriezt, labais 3, 50. Labais 3. Labais 6. Tramplīns. Uzreiz. Kreisais 5. Platāks. Pret ko tad, nu? Labais 6. Leciens. Un uzreiz. Kreisais 5. Plats. Bagi skaļš palika, kaut kam izpūtēja no rāla. Tramplīns. Pavīdu, pavīdu. 70. Labais 5. Garš. Kreisais 5. 70. Labais 4. 70. Negriezt. Kreisais 5. Un sāsinās. Aiz kalna. Aiz kalna. Pa vidu, pa vidu. 70. Labais 4. Garš. Plats. 100. Pa vidu, pa vidu. Uzmanība bedrains. 100. Labais 4. Uzmanība bedrains. Uzreiz. Kreisais 5. 50. Labais 4. Un uzreiz. Kreisais 5. Labais 3. Garš. Kreisais 4, 30. Kreisais 4, 30. Labais 5, plats. 70. Leciens. 70. Kreisais 4, aiz kalna. Kreisais 4, garš. Vēl iet, vēl iet. Tā ir mana balss, es ierunāju. 50, labais 3, 70, labais 3 un sāsinās. 50, kreisais 5, garš, 70, aiz kalna, kreisais 5, labais 5, 50, kreisais 4, garš, 30. Labais 4, diezgan garš, 50, labais 3, 30, labais 5, kreisais 5, diezgan garš, aiz kalna, uzmanība bedrains, kreisais 4, un uzreiz, kreisais 5, aiz kalna, 100, kreisais 3, garš, 50, labais 5, 30, labais 4, 70, labais 5, aiz kalna, 30, kreisais 5, aiz kalna, plats, 200. Labais 5, garš. Finiš, varējam labāk nobraukt. Nu, ko lai saka? Varēja labāk nobraukt. Jā, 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 jā. Nice. Nevar kaut kādā atkārtējumu nosīties. Šitā riktīga forša trasa bija. Kas tā bija? Juko, Vāra, Gravel 2. Jāatcerās. Būs jāpabrauc viņu biežāk. Ja viņu riktīgi iemācās, tad viņi tā varētu vilkt. Tā. Kas tur vēl palika? Tā bija šitā, tarmak, nē. Rekvali graveli kaut kādi. Šķiet izstās, ka nav braukt. Vismaz laiks nav uzstādīts. Riko pēc jau varētu citu mašīnu paņemt. Ford Fiesta varbūt? Moš saiet. A, moš nē. Labais 5, kreisais 5, labais 5, diezgan garš. Kreisais 4, 30. Labais 5, 50. Kreisais 4, 50.
labais 5, 50. Kreisais 4, labais 5 un sāsinās. Kreisais 5, 50. Kreisais 5, labais 5, 50. Labais 4, 30. Labais 5, kreisais 4, 50. Kreisais 5. Labais 5, 50. Labais 6, 50. Kreisais 5, diezgan garš, 50. Pa labo, uzreiz, leciens, 70. Labais 6, uz, priekšā tilts, 100. Kreisais 5, 30. Labais 4, labais 5, kreisais 5, 50, kreisais 5, garš, labais 5, kreisais 5, 30, leciens, labais 5, 50, kreisais 5, un sāsinās, labais 5, 30, kreisais 5, 50. Da ko man darīt? Nezinu te ko, kas man rītā gāja, ko smočīs šodien. No tā. Lēnām, bet tomēr te pātrināt gaita, jo man vajag mazliet laika. Šitam īstenībā vajag zin ko? Sekvenciāla kārba, nevis manuāla. Vot kas ir. Vārās augšā. O jokaidu vārās augšā. Pārskrūvēsim tuļņās. Uz sekvenciāli. Atvainojiet, kaut kā kļūt pagaidām. Redziet rūs, bet jau kaut kas mainījies. Man sanāk reizēm aiz kaut kā aiztiesties. Man jau piegriezies. Moši sanāks ar sekvenciāli. Tūliņās. Es nekas nav mainījies, es paliek kāds esmu. Sit manos, bet pališu kāds esmu. Tik pat pārliecināts droši par sevi. Es ceru, ka viņš vispār atbalstīs tādu lietu. Neviens man neaizliegs, miti jauns dēms bērgt. Ievilkt mazliet uz korpa sēdēt. Nezaudēt kontroli, pēdēts mī, jo tas viss paliek mani. Tūliņās, izbrauksim vēl kādu dolpu un te jau metīs mieru, laikam. Grib vai ne, bet tu tāds esmu sanācis. Es velku uz to, ja tu vēl nesaprats. Īsto sevi, es jau sen esi izprats. Pats sev kaprats, ko vajag esmu atrads. Jā, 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 tu neesi pārprats. Darītu tā. Ko, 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 ko? Darīši tā. Tik veca labu dziesmu. Kad būs vēl stream, kad vēl būs, es nezinu. Jā, paldies, ir ir labs. Tā. Tagad mēs paņemsim šitos atbindosim. Jāsim gear up. Gear down. Čiks. Labdien, pirmo reizi un čosiņa kjē. Tā, tagad vajadzētu strādāt šitam. Moši sajies. KTB armija. Pirmo un pēdējo Gunteru. Tā, labi, izbraukšu šitā pamēģinās. Ceru, ka strādās sekvenciāls, tas būtu vispār labāk, daudz krutāk. Čau, Velniņ! 3, o, strādās, 2, super. 1, jau!
Labais 5, kreisais 5, labais 5, garš. Kreisais 4, 30. Labais 5, 50. Kreisais 4, 50. Labais 5, 50. Vienīgais, kas ir grūti saprast tā uz ātro, kurā robā ir. Kreisais 4, labais 5 un sāsinās. Kreisais 5, 50. Kreisais 5, labais 5, 50. Labais 4, 30. Labais 5, kreisais 4, 50. Kreisais 5. Labais 5, 50. Labais 6, 50. Kreisais 5, garš, 50. Pa labo, uzreiz, tramplīns, 70. Labais 6, uz, priekšā tilts, 100. Kreisais 5, 30. Labais 4, labais 5. Kreisais 5, 50. Kreisais 5, diezgan garš. Labais 5, kreisais 5, 30, leciens. Labais 5, 50, kreisais 5 un sāsinās. Labais 5, 30, kreisais 5, 50. Kreisais 5 un sāsinās. Labais 3, garš. Kreisais 5, aiz kalna, kreisais 4, labais 5, 30, labais 4, 30, labais 5, 50. Oi. Diezgan nopietni es piegājuši tajā spēlīstās. Pareiz dzīve nav. Labais 5, 50. Labais 5, uzreiz, aiz kalna. 70. Labais 5, vārās augšā. 50. 50. Kreisais 5, labais 5, 30. Kreisais 5, labais 4, 70. Labais 4, 30. Kreisais 5, 30. Labais 5, 50. Labais 5, kreisais 5, 50. Labais 5, kreisais 5, 30. Labais 5, 70. Kreisais 5, uzreiz. Aiz kalna, 30. Kreisais 5, un aiz kalna, 50. Labais 5, 30. Kreisais 4, garš, aiz kalna, 70. Labais 5, un sāsinās. Kreisais 5, 30. Tur jau nav 5, tur jau kalna un galīgi nepareizi. Kas jau vairs nelec. Stūra līdz aprakstā ir stūra. Kreisais 5, 30. Labais 5, 70. Labais 3, 30. Kreisais 4, garš, 30. Labais 5, kreisais 5, 30. Labais 4. Kreisais 5, uzreiz, aiz kalna, 100. Kreisais 4, 50. Veglītē. Labais 5, 30. Kreisais 5, labais 5. Un aiz kalna, 100. Labais 4, finiš, varēja labāk nobraukt. Nu?
Jā, skaidrs. Karoči. Droši vien jāmet mies būs šodien. 12 sīts, man arī gulēt, nav ko. Bāc šodien to pat monstros vakars, vispār nebija tā domājis. Jā. Tā. Tāprāt, kurš ir vislabākais dirti, kāpēc izņemot 2-0? Kāds ir izņemot 2-0? Tādā gadījumā, ja izņemot 2-0, tad dirti rallī, bet nu reāli. Būsim reāli. Rīt atkals darbs ZB. O, Arni, tu arī vēl te? Jā, vecīt, man arī. Bet tu jau tur vispār močīji, man liekas, nonstopā. Teicien visiem un vakar vadītājiem. Līžu meistars, o, čau. Es jau šodien tā kā jau esos mest mieru. No tā, jā. Tu jau monstrāli jaunieši saspridzināja man te. Karoči, es nezinu, tas bija vienkārši pipēc. Man atkal uz veikalu ZB. Kādā ziņā uz veikalu? Putu sapiķo, cik bieži kā tev liekas Es to daru 24 stundas no vietas Bet nu jā Ja būtu vairāk stundu, bet ir tik divreiz 12 No, devas arī došos bija prieks pasēdēt ar tev Nu, davai Paldies, ka ieradās Saspiežu laikus, tieks vēl nav saspieduši Abonē, tieks nav abonējuši un Uzbrauks vēl kādu vakaru Blīvēm jau sanāk Jā, Arni, tas gan, jā Blīvēm, saļņikiem. Nu tā kaut kā. Bet nu jāstāst, es saku, uz to visu gribu tur normāli salikt. Vai samarkāri vēl domā spēlēt laivu? Es pat reāli nezinu, ja godīgi. Tur viņam kaut kāda update ir iznākuši un... Ir iznākuši, jā, tur ir arī kaut kāds storijs, ir ieviests tādī visā pasākumā, bet nu es nezinu. Negribu nevienam neko sasolīt. Tā kā, jā, drīzāk būs kaut kāds, nezinu, kas būs. Gaņ jau kāds normāls vidjiks. Brīvdienās jāfilmē ir drift treniņš. Jānfild, čau vecīt! Nekā tu nepaspēji, es šodien nodevu pa lakstiem tev, man te atbalstītāji ar nodevu uguņš šodien. Jā, tā kā, monstruāli, jā. Es tagad varu uzlikt to cilvēku mīdiešērus, kas bija iemetuši, ko gribēja, lai es uzlieku, o taču tā būs prātīgi. Kas mums te bija? Šito bija ielicis pie mīdie šeira MGUK. Yeah. Paldies par subiņu. Jāpšo vaļā saka, es jau pašau, kortas, es jau pašau. Nu, ir jāmet miers. Šito bija iemet smīdieši erā. MJUK. Šito es īstenībā... nē, biju gan dzirdējis. Vai, šito dziesmu man ir, jā. Tā.
Kas tur vēl bija pa mīdiešu šeit? Pastīsimies uz ātrā. Tāpēc, kur mums čats palika, es to čatu nolikšu, tēlēsim. Nu, tēlēs, ritīgi redz. Veiksmīgi naktē. Jā, jā, tieši tā, paldies. Līdzētāji. Kur ir līdzētājs? Ā, līdzmeistaram sakie. Okay. Tā, kas te vēl bija viens? Šito bija ultimates uzlīts, kā mīdieša ir. Kas mums tas ir? Ā, tas tā kā es kokos brauc iekšā. Skaidrs. Okay, skaidrs. Labvēlīgais tips koki. Ok. Čau, biespien zaglu. Ja koki palīdzēs mums izdzīvot. Labrīt koki, tā es... Labrīt koki. Tā viņš bija iemets, jā. Ok. Super. Malič, veči. Tā kā jā, bet nu baigi, baigi. Nu ko, labi, laikam laiks piebeigt, šodien ir, jāmet mirst. Bez drifta, ko citu var braukt dzīvē? Baigi neesmu mēģinājis, varbūt varētu pamēģināt kādreiz, nezinu kaut kādu. Maškot, nezinu, amatieru kaut kādu rally sprint, maša folk race, bet nu jā, tur jau vajag atkal mašīnu, ar ko braukt. Bet būtu instant pamēģināt arī kaut ko citu, katrā ziņā. Tā kā tā, nu ko, labi, davai, paldies, paldies pots, reāli liels paldies atbalstītājiem, mega liels paldies. Tas bija nu konkrēti negaidīt šodien. Nospridzinājām. Malič, super, paldies liels. Un, davai. Tiekamies kaut kad citu vakaru. Gaidiet video jaunas. Un tā tālāk. Davai pīsiņš visiem. Turās tieks internetā burās. Jo. Satīt, esmu daļa no dabas, jo līdz ar saknēm aug Mirklis, un tu neatšķirnai no drauga Mēs katrs cimstam ar saviem darbiem, saviem mēģiem Dzīvojam, lai vienmēr būtu pie kā vērsties Līdz vienāks dienas gan saustes Turēšos pie sevis, līdz tam būs gals Tu redzi mērķi savu, līdz man vairs mērķu nav Jo vairāk centies kā Pats un pats aiziešu Man spēl man noteikumu Tev spēlēt aizliegts Es daru savu man ģimenes maidas Varu parādīt vēl vairāk Tikai iedod man laiku Jā Jo vairāk centies Jo vairāk tu gūst Jo vairāk dari Jo līdz mērķim ceļ vieglāk kļūst Viņi teic Jo augstāk kāps Jo vientuļāk būs Es esmu uzkāps augst Bet man tā vientulība trūkst Es sevi turpinu celt Sanāk krist no tīra drēbs Un turpinu ceļ Skatuvs gaiss Mēs rīkojam troksni Dzīvi nedzīvo mūs Bet mēs dzīvojam to Jo Līdz pienāks dienas gan saustes Turēšos bez sevis Līdz tam būs gals Tu redzi mērķi savu Līdz man vairs mērķu nav